Labs vakars jūsu mājās, un nu, nedaudz labāks tas noteikti varētu būt tad, ja Latvijas izlase būtu izcīnījusi uzvaru. Diemžēl sāpīgs zaudējums šodien Norvēģiem ar rezultātu 3-4. Atkal daudz nervu šūniņu, man arī redzat, jau tie sirmie mati ir krietni vairāk kļuvuši, un es domāju, ka es neesmu vienīgais. Mans kolēģis Edgars Lūsiņš, kā ierasts, ik katru vakaru šeit Tēt Plus hokeja studijā, Edgar, tu nesirmo, tas ir tā ir labā ziņa mums, vai ne? Vismaz kaut kas labs ir jāatrod no šī vakara. Jā, nu, bet man tā sirsniņa zītās bišķi pātri, jo es teikšu godīgi. Lai vai cik šis čempionāts ir interesants, ir kaut kādas lietas, kuras tu spēji pieņemt, kuras tu nespēji pieņemt. Mm-hmm. Un šī viena no tām lietām, kas domāju, ka mēs vēl ilgi meklēsim atbildes, kāpēc mēs zaudējam un kā zaudējam. Tā ir neapšābām. Tas, ko mēs šodien darīsim, kā ierasts, apskatīsimies, kas tad ir noticis šodien pasaules hokeja čempionātā. Rīgā darīsim to kopā ar Aigaru Rezgalu, ar vienu no bijušiem Latvijas izlases arī spēlētājiem. Tāpat mums pievienosies ir Edgars Bunds. Noteikti parunāsim par to, kas tad jauns biļešu jautājumā un kas ir varbūt jāzina skatītājiem, pērkot biļetes, kādi tātad ierobežojumi būs jāievēro un tamlīdzīgi, kādi būs tie noteikumi. Nu, tāpat, protams, atgādinām arī par mūsu WhatsApp numuru, kur visi laipni aicināti un laipni lūgti iesūtīt fotogrāfijas, video vai varbūt arī vienkārši kādi jautājumi mums vai mūsu ekspertiem. Un, nu, skatāmies, kaut kas mums jau ir saka, iebirs, un kā es ierasti saku, Edgars ņem rokās planšetīt un rāda. Cik? Jā, Pauls, lūk, Pauls, 7 mēnešu, nu, nevar teikt vecais, jaunais, 7 mēnešu jauns jaunietis, tad Pauls, redzam, kā atbalsts, un tiešām tās emocijas. Spēles sākumā jau, droši vien, ka bija krietni labāks, un šis izskatās spēles sākums, tad jau, vai ne? Pēc emocijām. Nu, jā, nu, te jau skaidrs, tikko otros vārdu piemetām, un... Nu, jā. Tā jau ir tā saucamā tā uzvaras uzruna. Tā kā tu teici, vai ne, tie jaunieši, viņi jau ir patiesi, vai ne? Viņi jau, kā saka, tās emocijas neslēp, viņi ir godīgi pret sevi, pret vecākiem un arī beigās pret hokejistiem. Tā kā, nu, lūk tā atbalsts, tā kā Pauls tiešām ar saviem vecākiem rāda labu piemēru, kā varbūt ir jārīkojas arī pārējiem, tā kā, nu, droši iesūtiet noteikti arī WhatsAppā mums šos teme savus sveicienus vai to, kā jūs atbalstat Latvijas izlases konkrētajā gadījumā vakarā. Mēs pēc brīža noteikti pieslēgsimies arī preses konferencē, gribam zināt, ko tad mūsu varoņi, Bobs Hārtlīs, tāpat arī ar Latvijas izlases hokejistu viedoklī būs iespēja ieklausīties, bet šobrīd varam skatīties, nu, var teikt, labākos momentus no Latvijas un Norvēģijas spēles. Edgar, kas bija tas varbūt labākais no šīs spēles? Sākam ar to. Labākais noteikti bija, ka mēs radījām gana daudz iespējas pašu sev uzvarēt šo spēli. Es bet teiktu tā, tas viss kurs, kurš tika uzņemts spēles sākumā, bija pareizs. Ja, mēs spēlējām gana pārliecinoši, gana droši. Ja. Arī tas pirmie zaudētie vārdi, tas varētu būt drusku tāds, nu, ja ne pārpratums, tad neliela tāda, nu, vilšanās. Nu, es teiktu tā, nu, negadījums. Apstākļu sakritība. Jā, varbūt apstākļu sakritība. Edgar, es tev nedaudz pārtraukšu, paturpināsim pēc brīža. Es saprotu, ka mums preses konference ir sākuma. Laužās iekšā nopietni cilvēki, jā? Laužās iekšā pa durvīm spēlētāji visu pirms un pēc tam arī Bobs Hārtlīs, bet šobrīd dodam vārdu, jā, tad arēnā Rīga, paklausamies, kas tad mūsējiem sakām. Good evening. Welcome to the press conference for the 2021 IIHF Ice Hockey World Championship game in Group B between Latvia and Norway. Tehniski jautājumi tiek atrisināti, kā tas ir ierasts. Tātad, jā, žurnālisti šajā te pasaules hokeja čempionātā press konferencēs klāt nav. Līdz ar to, nu, tiek tātad izstāstīts, kā tad viss notiks, kā tiks uzdot jautājumus, pirms tātad uzdot ārzemju mediju, pēc tam pārējiem pie vietējiem medijiem. Un, nu, redzam, ka mūsu spēlētāji jau būtībā gatavi atbildēt uz jautājumiem. Tā ka, nu, arī no mediju viedokļa skatoties, šis čempionāts ir īpašs. So, yeah, Lukas, you're welcome. Hi, Renards Lucas Sacred from the IIHF website. Obviously a difficult game today. You guys come away with one point instead of three. How did you feel about the way the team played? Tikai viens no iespējamiem trim punktiem. Kā jūs jūtaties? Who's answering? Tough game. Kaut kur mūsu puiši vai ne pēc neveiksmes. Started really well, made some mistakes and that's it. Tough overtime. Sāk ļoti labi, sekoja vairākas kļūdas un tas būtībā arī viss. Tā ka pietiekami īsi. Renners, can you describe the goal you scored? Yeah, just
got into zone. Ruby made a good poke check there and had a clean shot and just went in. Renārs, kas tev izstāstīja to, ka Rubīns nospēlēja veiksmīgi atmetu viņam un viņam bija tikai jāgūst vārti? I mean, it's hockey, like, didn't have to change anything, and they played physical, we played physical, and maybe they played a little dirtier, but that doesn't do anything. I mean, just the physicality wasn't a problem. Abas komandas spēlēja fiziku, hokeju, un viņš saka, ka vienkārši pretinieks bija nedaudz veiksmīgāks. What is it going to take for you guys to get some points out of that game? I mean, it's all or nothing for us now, and we're going to prepare, forget this game, look at the video, and come ready for a battle, and we need two wins now, and we're going to give everything it takes. Thank you. Šobrīd tad jāizdara pareizie secinājumi, lai sagatavotos jau nākamajai spēlē. Šī spēle jāizanalizē, iespējami ātri tā jāizmirst, lai būtu gatavi jau nākamajai spēlē, kas ir parīt. Questions in Latvian. Lūdzu pacelt roku, uzdot jautājumus puišiem. Mārtiņš Kļavinieks no Latvijas Radio, labvakar. Tad, un mediju pārēj, tad pie Latvijas mediju jautājumu. Labvakar vīri, jautājums Renāram. Renār, pirmā maiņa, pirmais uzbrucēja trīnieks bija vajadzīgs laiks, lai pielāgotos no, nu, pārslēgtos starp lomām no tāda enerģijas maiņas spēlētāju uz vadošo lomu spēlētāju? Nā, es domāju, ka aizgāja viss, kā vajadzēja aiziet. Ietājāmies uzreiz no pirmās maiņas un nebija nekāda problēma pārēj. Matejs Timofejevs no Latvijas televīzijas, lūdzu. Matejs Timofejevs, Latvijas televīzija, jautājums abiem vīriem, gan Richardam, gan Krastenbergam. Kurā brīdī jums uz laukumu šķiet, ka tā spēle pamainījās, ka tā iniciatīva vairāk aizgāja Norveģu rokās? Bija tāds kāds konkrēts brīdis? Nu... Nelikās no vienā brīdī, ka viņi īstenībā dabūja baigo iniciatīvu. Mēs dabūjām noraidījumus, kurus mums nevajadzēja tajā brīdī, cevišķi trešajā periodā. Un sanāca, ka mums bija jāspēlē aizsardzības zonā. Zinājām, ka šī spēle bija jāvinē, un sēžot aizsardzībā to diemžēl nevar izdarīt. Un tad nācās cepuru nost mazākumam, izturējām visus mazākumus, un tad tik bija jāiet uz priekšu un jāmēģina iemest golu. Jā, es domāju, tas mazākums mūs bišķi nobremzēja un vajadzēja spēlēt daudz mazākumā trešajā periodā. Tieši pēc gola, kad dabūjām iniciatīvu savā pusē un varam novelt varbūt kaut kādu noraidījumu, kurus nevajadzēja mums dabūt, bet tas nav nekāds attaisnojums. Un es domāju, ka spēlēšana mazākumā tad ir grūti iniciatīvi dabūt savā pusē. Arī diezgan spiltas un skaidras emocijas, vai ne, pēc zaudējuma neko jau mēs citu nevarējām gaidīt. Smaidu mazu un, protams, ka bija gaidījuši puikas citu iznākumu. Edgar, labs jautājums būtībā par to cīņas gaitu un par tiem lūzuma brīžiem. Kas bija tas kritiskais, kur pamainījās tā spēles gaita, kur viss nosvērās par labu Norvēģiem? Es viennozīmīgi domāju, ka tas bija zaudētie vārti vairākumā, jo tas izcita tā kā elpu, ja, no ķermeņa. Jo man likās, ka puiši nespēja noticēt, kad, nu kā, nu mēs spēli kontrolējam, un pēkšņi mēs atrodamies, kā saka, iedzenējos vai neiedzenējos, bet 2-2. Tiešām mēs kontrolējam, tev bija tās jau? Nē, man likās, ka tie 2-1 bija tāds, nu ko, nu ejam lēnā garā un gan jau vinnēsim. Tāpat kā šodien, kā saka, citās spēlēs, varbūt ne pēc plāna, ja tas viss gāja, bet neizskatījās, ka vajadzētu būt rezultātiem 2-2. Un tajā brīdī, kad viņi iemet otros vārds, sākās tāda, nu, drusku tāda, nu, iezagās nepārliecinātību. Ja mēs pirmajā periodā dominējām, ja, tad otrajā periodā, nu, pēc tiem gūtiem vārtiem. Mēs varam skatīties, jā, otrās trešdaļas arī moments, Edgar, to droši paturpināt. Jā, nu kā jau es teicu, jā, šis ir tas brīdis, kad mēs it kā kontrolējam situācijas, tīrs ledus, jā, ir jāgūst vārtu vairākumā un šeit pēc šiem zaudētiem vārtiem tāds, nu, varbūt tās varam teikt, ka drusku, nu, dvēseli pameta to komandu, ja. Neskaldot matus, kas notika šajā epizodē? Nu, tīri, būtībā uz zilās līnijas paškļūdienas. Jā, nu, tīri vienkārši cilvēciskais faktors nostrādāja, kad Balīns nesavaldīja ripu, kur lidoja pie viņa pa gaisu, diemžēl, ja.
nevis pa ledu, un pretiniekam ļoti veiksmīgi izdevās izrāviens pret Matīsu, un jo Matīs bija bezspēcīgs. Jā, par Matīsu spēli runājot, nu darba viņam šodien arī netrūk, un es teikšu, ka es nebiju gaidījis, ka viņam būs šodien tik daudz darba. Mēs gan vakar prognozējām šeit citu vārdsargu spēli šodien, un varbūt, nu, padomājot arī par to turnīru turpinājumu, ka Matīs varētu spēlēt gan pret Somiju, gan pret Vāciju pēc tam. Bet mēs redzam, ka treneri nolēma tiešām likt laukumā Matīsu Kjulnieku. Edgar, viņa spēle, cik tā ir pārliecinoša šajā čempionātā? Jo šobrīd jau piecas spēles aiz muguras, un mēs varam vērtēt viņu četru spēļu griežumā, jo viena spēlē ir Ivats Kunanovs. Es teiktu, ka Matīs, manuprāt, nav noracis nevienu spēli, bet vai viņš ir izvilcis kādā no pēdējām divām, arī nē. Viņš ir nospēlējis tā kā saka, stabili, bet ne pārliecinoši. No tad taktiskā zīmējuma, tu redzēji kaut kādas izmaiņas, kaut kādas, teiksim, tādas īpašas, varbūt, nu, kas bija vērsts taktiskajā ziņā, teiksim, Bobu Hartlī? Nē, pilnīgi nē. Bobu Hartlīm ir tāds tā kā rakstura īpašība vai iezīme spēles plānam, ka viņš to plānu nemaina. Viņš vienkārši mēģina uzlabot tādā ziņā, ja mēs skrienam, jā, 100 metrus, tad mums rītdien jāmēģina tie 100 metri noskaidrīt ātrāk, nevis jāskrien 90 metri. Mm-hmm. Un šis ir tieši tas pats, jo Latvijas izlases spēlē, jo, kā jau iepriekš minējām, 5 gadus pēc vienas sistēmas, ja, un tā sistēma ir jau nu, labi pazīstam puišiem, un varbūt kādam no spēlētājiem, nevis varbūt, bet nu, es noteikti zinu, ka nav viss sajūsmā par to, bet fakti paliek fakti, ja komanda spēlē pēc viena zīmējuma, ja, un no periodu uz periodu mēģina to vienkārši pašu uzlabot. Un uzstāsts teikt līdz būtībās pašu spēli, vai ne? Paši, kā mēs nospēlēsim paši, vai ne? Tu jā, jā, mēs spēlējam galvenokārt aizsardzībā, tas ir primārais. Un no aizsardzības mēs veidojam savus uzbrukumus. Ja mēs mākam ātri pārslēgties no aizsardzības uzbrukumā, tad mums rodās tā saucamā tie kontruzbrukumi. Bet redzot arī to, ka Latvija pirmajās spēlēs nu, daudz vārds nav zaudējis, tā nav sakritība, tā ir vienkārši tas ir spēles plāns. Un tas ir katram trenerim ir savs rokraksts, jo ir spēlētāji, treneri, kuri tic spēlēji varbūt vairāk no uzbrukuma viedokļa, un ir treneri, kas tic vairāk no aizsardzības. Nu, Bobs Katlīs ir tīrākais aizsardzības hokeja piekritējis, ja tas nenozīmē, ka neviens nemēģina uzbrukt, bet galvenais akcents tomēr ir spēlē savā laukuma pusē. It kā nu, gribējās mums saukt sevi par šīs spēles favorītiem. Nu, es gan jau laikam arī iepriekš teicu, ka nu, nav jau mums tāda izteikta pamatojuma, lai tā būtu. Nu, jā, vēsturi vai ne? Tas, ka mēs Norvēģis vairāk bijām pasaules čempionātos apspēlējuši nekā zaudējuši viņiem, jā, nu, tas ir viens, protams. Bet nu, šodien ir šodien, vai ne? Un šodien viss sākās no 0-0. Jā, nu, es arī piekritīšu tev, kad es personīgi uzskatīju Latviju par favorītiem, par Norvēģiju absolūtiem favorītiem. Ja? Varbūt tā uzvara pamatlaikā bija tāds nu, visloģiskākais iznākums, bet domāju, nu labi, sliktākā gadījumā Latvija var vinēt to pēcspēles metienos vai pagarinājumā. Nu, diemžēl, kā saka, dzīvē gadās arī savādāk, bet faktam vēsturiski jau Norvēģija nav bijis ērts pretinieks Latvijai. Mm-hmm. Jā, skatāmies šobrīd jau trešās trešdaļas labākos moments, un izstāsta, ka arī Bobs Kārtlīs ir gatavs ar savu komentāru dalīties. Nu, redzēsim, cik tas būs emocionāls, ja mēs redzējām, ka Bobs Kārtlīs ļoti, teiksim tā, teica to, ko viņš domā par tiesnešanu. Really enjoyed our first period. I felt that we were skating very well. We had some like very good scoring chances. The second period, like their short-handed goal kind of put us on our heels, and after this we start to chase the game. So like it was back and forth, but like in our situation we needed a regulation win. We're still in life, but like obviously we're going to need help from people around us, plus we're going to have to win our remaining games. Do you take it as a positive that you guys really... Un, jāsaka, turpinājums varbūt nav tik labs izdevies, tas, ko Bobs Kārtlīs bija pateicis, bet nu, tas, ko viņš arī beigās teica, ka jau šobrīd jau būs vajadzīga palīdzība arī no pārējām komandām, lai, kā saka, izcīnītu to vietu ceturtajā finālā. You know, like, while you're on penalty killing, don't have too many chances to go and get the winning goal. So, like, starting the third period, like, our goal was to win in regulation. Like, we felt that we needed those three points, and unfortunately, we didn't get them. Nu, grūti spēlēt, kad ir daudz jāspēlē skaitliskajā mazākumā. Un, nu, protams, ka tas uzdevums ir bijis spēlēt par trim punktiem un izcīnīt tos trīs punktus un uzvarēt spēli pamatlaikā. You know, like, total team effort. Like, this is, you know, like, team Latvia.
Oh, you rely on everyone. Like everyone has to come up. You need a good team game, and the effort is there. Like there's no doubt about the effort. The boys want to win. They go hard. Just that we missed on a few glorious chances, and at the end, like it costed us. Jā, nu puši centās, darīja visu, ko varēja, un skaidrs, ka tas ir tāds komandas, joprojām sniegums, uz kuru balstīts ir, teiksim, tā komandas arī uzvars un panākums lielākoties, un Čaļi tiešām ir labi cīnījušies. Hardy's Ortveins, ziņu news agency Leta. Welcome. Hello, coach. Hardy's Ortveins, news agency Leta. I wanted to ask about the referees. Do you feel like they influenced the game a lot in the third period? I never talk wherever I've coached, I never talk about the referees. It's a fast game out there. You're going to get calls. You don't get calls. Kā tiesneši ietekmēja spēles gaitu, viņš ļoti redz, kad komentē tiesnešu darbu. Praktiski nekad nedara to, protams, ka viņi ir tie spēles sastāvdaļa. Yes, Doggy is injured. We're going to reevaluate his status tomorrow. At this point, we don't know. Skaidrība būs rīt šobrīd, viņš ir savainots un lielāks skaidrības pagaidām nav. Next question from Kristians Pundurs, sportcentrs.com. Welcome. Good evening, coach. Kristians Pundurs, sportcentrs.com. I wanted to ask you, we lost our goals in the beginnings of the periods. Does it hurt even more to lose a goal? Vārti zaudēt trešdaļu sākumos, vai tas atstāja seksu spēles turpinājumu? Explanation for that. Well, you look, they were individual mistakes. So obviously, goals at the start of a period, goals at the end of a period, they're killers. They're huge momentum swings. But you look, it's not a lack of effort. It just either bad read or just a little bad luck, and they took advantage of those chances. So it's credit to them. They worked hard too. I felt it was a good game. We made some mistakes, and they made us pay for it. Jā, nu Norvēģi arī laba komanda. Viņi smagi strādāja un tādējādi izcīnīja šo uzvaru. Un, protams, ka tie goli bija tādi, kas nebija tie patīkamāki. Latvian State Radio and website TVNet. I wanted to ask you about the rookie, Renārs Krastenbergs. He played top six line today and gave some wings to the line. Can you talk about his performance? Krasti has been one of our best players since the start of the tournament. He's really growing. Slavs Renāram Krastenbergam, kurš turnīra gaitā ir progresējis. Practice. I had seen him 2 years ago and what a big change, matured physically, matured mentally. Ļoti mainījies pēdējo divu gadu laikā, gan fiziski, gan mentāli, un progresējies ievērojami. Plays the game the right way, doesn't try to be flashy, tries to be more effective. And he had a great game with Rodrigo Ado Abels and Ronald Skenins. Lieliski spēlēs divs kopā ar Rodrigo Abo un Skeniņu, kopumā daudzpusīgs spēlētājs. Coach, 5 games into the tournament, Do you feel that the less experienced players are getting a stronger bond with the experienced ones? Yeah, I couldn't get. I got just part of that question. Do you hear me? Coach? Could you say that the bond between less experienced players and the ones who has more experience is getting stronger? Yeah, obviously we have a great mix. We have some very good leaders. I wish that we would have more young players, because I think that you need even a stronger mix, but that's our situation right now. It's cycles, so that's the way it is for us. But we have a great group. They bond together, they compete together, they want to represent Latvia with lots of pride, and I think that they do. So tonight is not a good night for us because we dropped 2 points, but still the effort is there. Ko, paldies Bobam Hartlijam. Jā, pēdējā jautājumā viņam tika vaicāts tad par jauno un pieredzējušo spēlētāju šo sakausē. Viņš teica, ka būtībā tā situācija ir tāda, kāda viņš šobrīd ir. Bet, kā saka, pieredzējušie jaunos pieņem pietiekami labi, viņi trenējas, viņi progresē kopā un cenšas parādīt labāko sniegumu. Edgar, no Boba Hartlija teiktā, ko mēs varam izšķetināt no tiem teiksim tā, patulkojot starp rindām varbūt?
Nu, noteikti, ka tur tāda zemapziņā ir tāda liela vilšanās, ja, un tas, kad Bobs ir gana diplomātiski, to mēs esam runājuši iepriekšējās. Par tiesnešiem starp citu, vai ne? Redzējām, kas notika uz soliņa, presa konferenci, viņš ir pilnīgi cits cilvēks. Nu jā, nu tās ir saucamā netīro, vai neviens nemazgā publiski, un tas arī ir tas, nu, teiksim, daļa no viņa darba, ja. Rasta kontaktu ar tiesnešiem uz laukumu, bet par to, nu, ne, kas notiek uz laukumu, tas paliek uz laukumu, un skatītāji jau redz, ne jau prasīja žurnālisti, tāpat, nu, viņi jau redzēja, kas notiek. Protams. Protams. Tas viss ir okay, bet, protams, es domāju, ka ir liels tāds, nu, ne šoks, bet tāds, kas notiek. Ja, jo, nu, ja treneris saka, mēs tagad gaidām uz otru pārējo komandu palīdzību. Un tā ir. Un es tā domāju, ir. Ka te vairāk izšķirsies tik un tā spēlē Vācija. Ja, jo otra komanda, Somija var spēlēt, ko viņi grib vai negrib, ja, bet dienas beigās tā būs. This is it. Mm-hmm. Jā, tā būs tā spēle, kas, kuru var izšķirt. Par to mēs nedaudz vēlāk arī noteikti vēl pieskarsimies gan spēlē pret Somiju, gan pret Vāciju. Skatāmies arī papildu laika labākos momentus, kur nu, vārds komandām gūt gan neizdevās. Edgar, tas vairākums, tas viens vairākums, kur mums bija iespējas, kur mēs griezām, veidojām, tur varēja no, teiksim, tā, nosvērties tie svaru kaus par labu. Tas bija tas moments, kurā vajadzēja. Ja? Un arī tajā pašā vairākumā, kad spēlētājs pazaudēja. Nūju, tas bija mēs arī redzam to. Jā, un šeit neizmet ripārā, ja Norvēģi, tā bija, kā saka, otrā elpa mums dota, bet nu jā, piegāk kaut ko drusku piezogās tā nepārliecība par saviem spēkiem, jo tāpēc, ka nu pārāk grūti mums iet pēdējās spēlēs. Jā, nu par tieši tā, ko tu var teikt par pēcspēles metieniem? Jo tas arī droši vien, kas, teiksim, tā, hokejā mēs varam pilnīgi droši teikt, tā ir tāds, nu, tas tāds labs meistarības apliecinājums. Jā, nu es nekad neatdzīvšu tā, ka tā loterijas uzskat, ka tur tieši. Loterijas veidā, tad, ja tu mēs tie, kas nav nekad metuši, bet met visu laiku vienu un tie paši. Ja? Tā kā treneri arī tic kaut kādam attiecīgam kontingentam, bet šobrīd, nu, personīgi, ja man bija pārsteigums, kad Kazahstāns izlas vinnēja Latviju, un es teicu, nu jā, bet man ļoti liels respekts par tiem puišiem, kuri Latvijai ir izvirzīti kā bulīšu metē, jo viņi patiešām ir no gada uz gada, no spēles uz spēli. Viņam par to maksā naudu, ka viņu ir iemest. Lauris līdz 50 gadiem varēs bulīt iemest tā kā neviens, ja? Un viņš to ir darījis jau no bērnu kājas, tā kā tā ir, nu, nemirstošā vērtība. Nu, es saku, Bukarts Roberts arī ir, nu, teiksim, elites bulīšu izpildīties. Labas rokas, līdzīgs, vai ne? Ja? Tas ir tas, kas mums raksturo. Miks Indrašs ir arī atradis sevī to darītāju. Nu, man neliekās, ka Latvija darīja kaut ko nepareizi. Vienkārši, nu, šoreiz mēs pa vienu mazāk iemetām, pa vienu vairāk ielaidām, ja? Un, jā, nu, šis varēja būt. Kā saka, ķirsīts uz kūkas, ja, nošluka ripe un nevarēja. Un šeit Mikam Indrišam arī bija tā iespēja jau nolikt mūsu situācijā, kur tikai pēc noķertas rips mēs uzvaram maču. Tā kā es teikšu tā, tas sports ir interesants daļ šādiem brīžiem personīgi. Es ļoti esmu izbaudījis tādus brīžus, cik nu man karjerā tādi ir bijuši, bet es neapskaužu tos čeļus, kuri zaudē šīs spēles, jo viņas ir tik rūktas. Tik vien rūktas viņas var būt, un viņas sāp, jo tas ir metiena attēlumā nav uzvars, un metiela attēlumā nav zaudējumi. Tā kā visu cieņu no tiem puišiem, kas uzdrošinājās mest, tiem, kuri ir nopelnījuši to mešanu, un es saku, nu, liels respekts tiem, kā saka, visāk Latvijas komandai. Mm. Jā, nu šodien mēs varam teikt, nu, Norvēģi bija nedaudz veiksmīgāk arī, vai ne, jo pēcspēles metieni tā ir veiksme, tā ir meistarība. Mēs par labāko šajā spēlē esam atzinuši savā skatījumā Renāru Krastenbergu un ar viņa aktivitāti un tieši maiņas pūlēm arī Bobs Hārtlijs jau būtībā teica, ka spēlējot kopā ar Rodrigo Abolu, Ronaldu Tieniņu, nu šī maiņa izskatās labi un jā, jāsaka Edgar, ka viņš ir, nu tā kā arī Bobs Hārtlijs teica, progresē no spēles uz spēli. Jo atcerēsimies, kā viņš sāka čempionātu. Viņš, ja nemaldos, trešajā maiņā vai pat ceturtajā? Jā, nu viņš noteikti nebija tas spēlētājs, kurš sāka čempionātu. Viņš bija kā 13. Uzbrucējs. Mm-hmm. Un man drusku nepatīk tas, kad cik ātri tas viss mainās, bet dzīvi piespiežu. Arī traumas savas korekcijas ieviešu. Un es nekad nestrīdēšos ar citu treneri par to, kuras neesmu blakā. Ja? Ja. Jo, nu, es saku, viegli ir runāt no malas, ja? Bet tā, ka tu atrodies tajā situācijā, tas sajūtas nav salīdzināms, jo tāpēc arī, nu, es saku, tā pieredze nāk ar laiku, un tad, kad tu pieņemsim vienu reizi, redzi kādu spēlētāju, un pēc trijiem gadiem tu viņu redzi visam savādāk. Tu domā, ko es vispār tur pirmajā gadā atļāvos tur domāt? Ko tas liecina par komandu šādas, tad treneru nu, drusku darbības? Drusku ir, kā saka, drusku ir tāds, nu, negribu teikt, ka meklē, panika, bet drusku ir tāds, nu, nepārliecība par savām domām. Mm-hmm.
jo, nu, ja mēs zinām, ka spēles sistēmā mēs pieturamies strikt pie savām, kā saka, vērtībām, tad šeit jau mēs meklējam, manuprāt, nu, pat īsti nezinām, ko. Nu, mēs meklējam labāku uzbrukumu vai vairāk golus. Ja, ja Krastenbergs ir turnīrs sācis kā 13. Uzbrucējs un šobrīd viņš mums ir labākais spēlētājs, tad kāpēc jūs neredzējāt viņā to uzreiz? Kur tad viņš pēkšņi tā iemācījās spēlēt pa divām dienām? Tā kā tur arī varētu būt tāds, nu, jautājums, kā tik daudz, kā tik ļoti krasti samainījās tas, tie, tie svara kausi. Ja? Un tas, es domāju, nav no labas dzīves situācija piespiešu. Otrām kārtām drusku arī, kā saka, nervi, ja? Arī komandas iekšēnē. Es noteikti ticu, ka komandai drusku tādu, nu, neviennozīmīgu atmosfēru, jo tomēr es domāju, ka pēc uzvaras pret Kanādu un pret, teiksim tā, pēc pārpratuma zaudējumu pret Kazahstānu, nu, likās, nu, ejam tālāk, bet, nu, redzam, ka no spēles uz spēli paliek aizvien grūtāk, ja? Un arī, kā saka, ģimenē, ja? Kā strīdi rodās, ja? Nu, ne jau aiz labas dzīves. Ja? Nu, jā, nu, jā. Par tiem maiņu virknēmiem runājot, nu, tie jau tā izmaiņas tajos jau var netop tā aiz labas dzīves, vai ne? Ja tā spēle iet, viens nemaina spēlētājs, ja spēlētājs sastāv nemaina. Jā, un tīpaši no laba nemeklē, ja tie spēlētāji kopā turās, ir okay, bet, protams, saku, tas nav rādītājs, ka tu iemet golu un tu esi labākais spēlētājs. Rādītājs ir tad, kad patiešām treneri jūt, ka tā maiņa spēja regulāri ģenerēt uzbrukumu, ja, un vēl kvalitatīvu spēlētāju. Un šobrīd viena tāda maiņa būtu, nav atradusies visu čempionātu laikā, vai ne? Nu tā spēlētāji, kas varētu regulāri, no maiņas no spēles uz spēli, ja, mums mainās tie līderi, ja, un tas arī labi, ka mums viņi ir vairāk kā trīs, ja, bet tepat laikā, nu, nezinu, ir ļoti sarežģīti tādā līmenī atrast pareizo saikni, jo visi māk spēlē. Mm-hmm. Tur nav, teiksim, nu, pulciņš, ja, savācies, kurš grib hokeju spēlēt. Tur ir meisteri, pasaules līmeņa hokejisti, ja, un tici man, grūtākais ir tad, kad tev ir viņu pa daudz, nekā pa maz. Ja, un klubos varbūt tās ir vieglāk spēlēt, jo tu zini savu lomu, bet izlasē ir tā, ka, nu, it kā viss labāk jau savāk. Tāpēc, nu, trenerim nav pateicīgs darbs, ir tīpaši tajā brīdī, ka komanda neuzvar. Jā, Edgars, mums šobrīd ir pievienojies attālināti Aigars Razgals, tā ka mums būs iespēja paklausīties vēl vienu viedokli. Aigaram, esi sveicināts. Labvakar. Labvakar. Aigar, kādi secinājumi pēc spēles? Nu, tās emocijas droši vien, ka nav tās pašas labākās, vai ne? Nu, neslēpsim. Nu, tieši tā. Ja mēs sapņojam pa ceturtdaļfinālu, tad tās emocijas tiešām nav tās pašas labākās. Aigar, tad cilvēki sapņo par bronzas, ne par bronzas medaļām, bet par pusfinālu. Nu, godīgi sakot, cik mēs esam tālu no tā visa? Vai tam ir pamatojums? Nu, šitā spēle parādīja, kad manā uztverē tiešām tālu. Ja mēs tiešām sapņojam par, nu, tie cilvēki, kas sapņo par pusfinālu, no sākuma mums ir jātiek ceturtdaļfinālā. Un tad jau mēs varam par kaut ko sapņot tālāk. Un līdz ceturtdaļfinālam, lai līdz turienai nonāktu, principā tādas komandas kā Kazahstāna, nu, tur varam mēs kaut ko norakstīt uz kaut kādu neveiksmi. Bet ja mēs tiešām gribam to ceturtdaļfinālu, tad mums šodien bija jāiziet tiešām, nu, un jāņem tie trīs punkti. Bet, diemžēl, man liekas, ka varbūt pat ir jāpriecājās par to punktiņu. Aigar, prasīšu tev kā āroda profesionālim. Tu vienmēr esi bijis tas uzbrukuma tipa spēlētājs. Un tu daudz, kā saka, esi tajos jautājumos pieredzējis. Kas tev prāt ir tas klupšanas akmenis šobrīd Latvijas izlases uzbrukumā? Nu, man tā grūti teikt, bet es varu, nu, pat tieši pa šodien spēli pirmais, kas man ļoti izbrīnīja, kāpēc nespēlēja tāds ātrs uzbrucējs kā Mārtiņš Dzierkals. Otrs, ļoti iespējams, nezinu, kā ir ar Baķņu, bet ja viņš vakar varēja uzspēlēt pret Ameriku, tad es domāju, ka šodien viņš zem zālēm, zem, teikšu tā, zem špricēm, būtu ļoti noderīgs spēlēt pret Norvēģiju. Tas bija pirmais, kas man ļoti pārsteidz sastāvu izvēlē. Jā, bet tajā, teiksim, turnīra kontekstā, kur tā ķīmija ir meklējama? Nevienu reizi vien tu karjeru arī esi sastapies ar brīžiem, kad tie vārti gūmi nenāk. Kas ir tas, kas ir jādara varbūt labāk, kas ir jādara vairāk, lai tomēr to uzlauz to pretinieku aizsardzību? Nu, es domāju, te ir manā uztvērē arī kāds neordinārs gājiens,
kas man ļoti šodien patika no Kristiāna Rubīna puses. Vēl kas, nu, te ir tāda, ja neiet, kaut kas ir jāmēģina. Es baliekās, ka mēs bijām viena no tādām, no pārsvarā, no visām izlasēm, kas, kur aizsargi vēl nav guvuši vārds no zilās līnijas. Ir jāmēģina spēlēt caur aizsargiem, jāmet pa vārtiem, jāiet uz atlikušām ripām, ko pierādīja arī pirmie vārti pret Kanādu, kad Oskars guva vārti. Nu, neiet tas. Mums ir tehniski spēlētāji, nu, neiet tie vārti tukšos vārtos. Nu, jāmeklē kaut kādu savādāku risinājumu, vairāk caur aizsargiem jāspēlē, jo man liekas, ka mums aizsargi ir pietiekoši ar labiem metieniem, bet viņu pienesums no šoreiz nav. Pēdām nav. Aigar, paturpina vēl par to metienu kvalitāti. Nu, te bija arī mums viedoklis vienu vakaru, ka tie metieni it kā ir daudz, tāpat laikā nu, tā viņu kvalitāte, nu, tas, cik ļoti tiek apgrūtināts pretinieku vārtsargu darbs, nu, nav tik nopietnis. Nu, tur ir jāiet vārtu priekšā, tur sāp. Šodien bija ļoti laba epizode, man liekas, Balinskis. Dabūju to ripu līdz vārtiem, tur viņi nonāca līdz Mikam Indrašam, nu tur bija jābūt vārti, nepaveicās vairāk tādu metienu, un kaut kas arī iekritīs, ja neiet tīrās izspēles. Aigar, jautājums šodien bija. Aigar, jautājums par uzbrukumu, tieši ko Jānis teica par to metieniem. Vai mešana ātri un daudz parāda to, kad mēs īsti neticam tam, ka pieturot ripu mēs kaut ko izveidosim, vai ticam uz to, kad agri vai vēl kaut kas iekritīs? Nu, nē, nu, te ir jāskatās pēc situācijas, jo metiens metienu pēc arī, nu, tagad tie vārtsargi ir visās valstīs, visi viņi māk stāvēt, un ja tev nav vārtu priekšā spēlētājs, nu, šaubos vai kāds no zilās līnijas var iemest ripu, tāpēc ir vairāk jālien uz vārtu priekšu. Tur ir arī veiksmīti, rikušeti. Es uzskatu, vienkārši mēs tāpatās ne. Bet, ja ir izdarība, skaidrs, kad ir laba izspēle, bet nu, pagaidām tā izspēle, jo Norvēģi arī ļoti cieši vārtu priekšā spēlē, visur priekšā ar nūjas, visur metienu līnijas ir aizsaktas, un ir ļoti grūti tos vārtus tā, nu, tik vienkārši dabūt vārtos, to rīpina. Aigar, Edgars vakar te mums minēja, ka būtībā zaudējums pret Norvēģiem nozīmētu klīnisko nāvi un sašauc abas kājas, vai ne, Edgar? Es neticēju tādam vispār. Cik mēs šobrīd, Aigar, esam sarežģītā situācijā nonākuši, zinot, ka mums ir jāspēlē vēl ar Somiju un Vāciju? Nu, tā situācija nav tā pat patīkamākā. Runājot atkal par to ceturtajā finālu, un tad tie daži, kas runā arī pa pusfinālu. Te es Edgara kontekstā pateikšu, Edgara klīniskā nāve, tad, kad ir iestājusies nāve, no sākuma ir klīniskā, un tad ir nāve, bet vēl ir priekšā divas spēles un teorētiskie seši punkti. Un tā kā mēs visi redzam, ka šitas čempionāts ir, nu, tiešām viņš ir tik interesants, tik neprognozējams, kad pēc, nu, es nezinu, pēc dienas pauzes, nu, viss ir iespējams. Nu, šī čempionātā, man liekas, viss ir iespējams. Aigar, man pēdējais jautājums. Spēle ar Somiem un spēle ar Vāciešiem. Man pēdējais jautājums tev personīgi. Tu tikko pieskāries pie tā, ka čempionāts ir interesants. Kas tev ir bijis tāds, nu, patīkamākais pārsteigums šajā čempionātā? Vispār visu čempionātu kontekstā nerunājot tikai pa Latviju. Man ļoti patika Šveica, ka viņi sarāva gabalos Slovāku 7-0. Un redzot Šveic arī spēlēt pret Latvijas izlases, es uzskatīju, nu, ka tiešām viņi varētu būt viena no čempionāta tādai sensācijai. Bet tajā pašā gadījumā Zviedri viņus sasit 7-0. Tie paši... Aigar, paldies liels. Paldies liels. Tas, ko mēs beigās no Aigara saklausījām, tas optimisms, vai ne? Kad mums ir vēl divas spēles un būtībā jau... Visas iespējas, vai ne? Un tas, kā saka, mākslīgās elpināšanas aparāts nav jāmeklē, ir vienkārši jāatjaunojās, jāizdara secinājumu un jābūt gatavim pret spēlēs uz Somiju un Vāciju. Un uzpašam čeļiem, tagad, ko jūs labāk vinnējat, Norvēģis un mierīgi guļat, jā, vai Somus un guļat nemierīgi. Nu, skaidrs, protams. Tā varbūt ir drusku savādāk. Protams.
Jā, paldies. Paldies vēlreiz noteikti Aigaram Razgalam par viņa viedokli. Tas bija pietiekami interesants, bet nu, skatītājiem arī, protams, ka ir interesants aktivitātes ne tikai hokeja laukumos, bet arī, kā saka, sociālajos tīklos, konkrēti Facebookā, kur mums ir Edgars Pacel, varbūt parāda visiem, varbūt to Domin Shopping. Ne, jo projām neesam spējīgs. Nevar, jā, pareizi. Viņa smaga. Nav tiekšai. Skaidrs. Tur ir nauda, ja? Edgara minējums. Ja? Es pasaku, tad skatītājiem būtībā tad jāmin, kas ir iekšā. Edgara, tavs minējums, ka nauda. Nauda. Ja? Bet tas, ko mēs sakam, ir gara slaida, un tā ir viena liela pēda. Ja? Nu, nauda diez vai, Edgara. Porziņas joprojām arī. Arī diez vai, jo porziņas mēs zinām, kur šobrīd cīnās, kuros laukumos. Bet, ja jums skatītāji ir versijas, tad dodaties uz 360 TV Facebook lapu. Meklējiet šo konkursiņu un rakstiet tātad savu versiju, kas tad ir garš slaids un ar vienu lielu pēdu. Tā kā tas tad arī atrodas rozā kastē. Pēc brīža pieslēgsimies vēl vienam mūsu attālinātajiem viesim pasaules hokeja čempionāta orkomitejas vadītājiem Edgaram Buncim, bet šobrīd, Edgar, es tevi aicinu, kā saka, celties kājās. Ieņemt labākās vietas, ja? Rādīt, ko tu māki. Un nu, tu šodien... Pats varbūt arī pastāst. Ko tad tu šodien gribi mums pastāst? Jā, nu ļoti, es domāju, pamanāms bija tas brīdis, ka Latvijas izlase pirmajā trešdaļā vairāk kārt izskrēja 2-1, ja? Un tādas situācijas spēlē nenotiek pārpratumu pēc, ja? Varbūt vienreiz kāds nokrīt un tas notiek, bet šajā spēlē tas bija, teiksim, Latvijas spēles sākums, jo jā, Latvijas hokejs nopelns, noliekot, teiksim, pretinieku nepareizā pozīcijā vai otrā izmantojot pretinieka pozicionāli neprecīzo spēli. Radam. Jā, nu sāksim, teiksim, tā ar manis, kā saka, zīmētu brīnumu, ja? Es, kā saka, tikai stāstu, bet es arī varu uzzīmēt. Visu cieņu. Tas ir tāds, nu, atreferējums no hokeja laukuma, ja tā ir zilā līnija, sarkanā līnija, otra zilā līnija, tā tad viduszona. Ko es, vārti ir vienā pusē un vārti ir otrā pusē, nu, tas ja? Laukuma tas ir vienkārši uzzīmēts, ir, lai izpratni ir pa vidējo zonu. Tātad, ko es rādīju šajos klipos, ir, kas notika, kāpēc mēs guvām priekšrocību attiecībā pret pretinieku. Rādam video? Man ja, šeit jā, ir, ne, vēl nerādam. Vēl nerādam. Šeit iezīmētais laukums, tas sātās, tas sliktais ledus abās pusēs. Kur tas sliktais ledus sākās un sliktās, tas ir aiz šiem iemetiena apļiem, ja? Tās ir tās ārpus. Un šī iedomātā līnija nozīmē pie ideālās taktikas aizsargiem komandas, kuras aizsargājās, ir jāatrodās starp punktiem. Redzam punktu. Ja mēs atrodamies šajā pusē punktam, tātad mēs atrodamies ārpus sliktais ledu. Jā, sliktajā ledu. Ko uzbrucējs grib? Uzbrucējs, protams, grib ielīst labajā ledu. Ko jāļauj darīt? Ir jāļauj darīt tikai to, lai uzbrucējs slido pārpus. Ja viņš to slido pārpus garam, ok, vārtsekam kaut kas jāķer. Ja tu viņu ielaid vidu, tad jau tur ir problēmas. Vārtsekam lielāks problēmas. Un arī spēlētājiem tas apšaudas leņķis ir pavisam sādājis. Tā kā šajā gadījumā Norveģi vairāk kārt kļūdījās, spēlējot tieši starp punktiem, izlecot ārā no ideālās trajektorijas, ko inscenē Latvijas uzbrucēji. Mēs ejam gar malu, aizsargs nāk virsū, mēs ieraujam vidū un ejam. Skatāmies video. Es gribu redzēt, jā, video. Skatāmies video. Redzam, hop, stop. Redzam, aizsargs atrodas ārpus iedomātās punktu līnijas. Mēs dabonam 2-1, aiziet, skatāmies video. Tāds koridors, jā, būtībā. Skatāmies video, aiziet, viņš vairs nepaspēj, ir metiens. Mēs noķērām viņu tur. Stop! Jā, redzam, atkal aizsargs atrodas ārpus punktiem, re, kur iedomā tā līnija. Kas notiek? Laižam video. Hop! Atkal metiens. Un atkal aizsargs nebija savā ideālajā trajektorijā. Elementāri, Edgar. Stop! Redzam, ka divcīņa ar aizsargiem sākās šajā brīdī, ka nevis aizsargs nostājās, kā šis aizsargs, kurš atrodas starp punktiem, lūk, iedomātā līnija, bet viņš ir izlicis ārā, viņš meklēs kontaktu ar Ronaldu Ķēniņu, aiziet, laižam video un pazaudējot ripu ārpus punktiem, atkal dod mums iespēju izveidot skaitlisko pārsvaru 2-1. Un šī vakara nagla, skatāmies atkal metiens ar apmali, stop, redzam, aizsargs izgājis ārā no iedomātās līnijas, saucamies, ārpus punktiem, ja Ronalds Ķēniņš to izmanto, pamana, šis ir aizsargs, šis ir mūsu uzbrucējs, laižam video un redzējām, kas radīja starpību tajā visā, ka mēs guvām vārtus un vairāk kārt spējām apdraudēt pretinieku vārtus. Tā kā tā nav tupa skraidīšana pa laukumu, ja? Ķeršana tā kā bērnu spēlē, jā, tas, tā ir tā saucamā sarežģītā viduszona, kur gribot vai negribot, tu uzaicini to spēlētāju, tev pietuvoties,
bet jāsaprot, ka tev nevajag tuvoties ar viņu, ja viņš slido tev apkārt. Ja, tad laid, lai viņš to slido apkārt, galvenais, lai viņš neaiziet pret vārtiem. Uz ko rodās šis tā ir vienkārši Norvēģi neizpratni par lietām? Vai tās ir, kāpēc mēs šādas kļūdes. Situācijas izveidot? Tās ir kļūdes. Jā, nu tas cilvēciskās kļūdes, kad kāds spēlētājs nenospēlē disciplinēt aizsardzībā, jo es saku, nu tur mētājās kalvs, un mēs tagad skrienam ņemt vai neņemt. Var neņemt, jo tāpat viņš paņem to kalpu pie tevi un satuvināsies, ja? Bet ja tu ej un mēģini to ripu dabūt, tu drusku riskē. Un mēs redzējām, ka četrās reizes no četrām reizēm Norvēģi riskēja, un viņi sadeg. Un tas arī ir tāds nosacīt agresīvais stils. Tas ir tas saucamais step up, ka tu esi soli uz priekšu, nevis atpakaļ, bet dienas beigās tu iekrītus. Un tā kā ar par to treneri ļoti pārdzīvo, ka vidus zonā aizsargi grēko. Un tas ir tāds nu, ļoti liels varbūtības koeficients, uz kā tu var zaudēt vietu sastāvā. Jo tādas problēmas ir visās komandās, un ja Norvēģi šodien nebūtu vinējuši, es domāju, ka nu, arī viņu istabā būtu tāds izrēķināšanās. Kāpēc šodien zaudējām, jo jau tik labi pildījām, kā saka, spēles uzdevumu? Zini, kāpēc nevarējām iemest? Tās četras labās iespējas mums bija tikai viena, kur mēs trāpījām vārtus. Un tā bija pirmā trešdaļa. Būtu sametuši, jā, tici man, nu, pēc 3-0 Norvēģi nepieceltos. Jā, Edgar, mēs šobrīd būtībā nonākuši tādā diezgan maģiskā brīdī starp diviem Edgariem. Edgars Bunts mums šobrīd ir gatavs pievienoties pasaules hokeja čempionāta orkomitejas vadītājs. Edgar, labvakar! Labvakar! Kā labi jūtās šobrīd, nu var teikt, turnīra viens no galvenajiem cilvēkiem, teiksim tā, un cik miega tev ir? Es zinu, ka es tev šo jautājumu uzdevu kādas divas nedēļas pirms čempionāta, nu tu tur savu atbildi sniedzi. Kā ir šobrīd? Tā miega ir kļuvis nedaudz vairāk, viss ir, kā saka, rit savu gaitu, vai tāpat tās ir kaut kāda izaicinājuma? Man jāsaka, ka čempionāts nebeidz pārsteigt, un kādu dienu ejot gulēt, varbūt šķiet, ka viss ir pagājis, un gan jau, ka rītdien būs mierīgāk, bet pagaidām tā nav. Un tas šī brīža lielākais izaicinājums ir skatītāju klātbūtnē otrdienas spēlēs un rītdien 2011. Kopā ar IHF pārstāvjiem būs oficiāla preses konference, kurā mēs izskaidrosim to sistēmu, kādā veidā skatītāji varēs nokļūt arēnā un olimpiskajā centrā attiecīgi, lai redzētu spēles sākot no otrdienas. Edgar, pastāst mums pirmajiem preses konferences rīt 11. Šobrīd nedaudz pirms pusnakts. Gan jau, ka tu zini tos galvenos vilcienus, kas būs, teiksim, tie galvenie uzstādījumi skatītājiem. Kas ir jāzina skatītājiem būtībā? Ar ko rēķināties? Visu pirms jau došu vien ir jāņem vērā šis fakts, ka valdības izstrādātajos noteikumos spēles varēs apmeklēt tikai tie līdzjutēji, kas atrodas šajā jaunveidojamajā, kā nu pareizi tagad pateikt, es to jaunvārdu vēl neesmu iemācījies, bet zaļajā certifikāta datu bāzē, un tajā var nokļūt tie cilvēki, kas ir beiguši savu vakcinācijas procesu, tad atkarībā no vakcīnas veida vai nu noteiktas dienas pēc, vai pēc vienas vai pēc divām vakcīnām, bet pabeiguši savu vakcinācijas ciklu. Un otra kategorija tie cilvēki, kas ir pārslimojuši un no ārsta izrakstītās zīmes pagājis vairāk kā 90 dienas. Tā ir pirmā un galvenā lieta, kas mums ir jāievēro un jāsaka, ka Latvijā šī sistēma tiks iespējams palaista pirmdienas naktī vai otrdien. Un kombinācijā ar iegādāto biļeti mēs kā organizātori pieejas pārbaudīsim gan šo jaunveidoto zaļo certifikātu, gan arī biļetes esamību. Edgara, interesi noteikti būs arī no ārzemju līdzjutējiem. Kā ar viņiem? Mums ir tiesības pārbaudīt un atļaut tikai Latvijas iedzīvotājiem šo jaunveidojamo kodu. Teorētiski pastāv iespēja pieņemt un uzņemt cilvēkus no tām valstīm, no kurām ieceļojot nav jāievēro 10 dienu pašizolāciju. Patreiz tās valstis, cik man zināms, nav hokeja valstis. Ja es pareizi atceros, tas ir Vatikāns, Portugāle un laikam Lielbritānija. Visiem pārējiem pagaidām šādas priekšrocības nav, un ja gadījumā kas mainīsies, tad vismaz pēc
tās informācijas, ko mums stāsta IT cilvēki. Šis unikālais kods būs izmantojams un pārbaudāms visā Eiropas Savienībā, un ja šāda atļauja būs, tad runājot ar mūsu IT speciālistiem, mēs būsim gatavi arī apkalpot šos līdzjutējus, kam tādas tiesības un iespējas būs. Edgar, par biļešu cenām te parādījās pirmie komentāri. Tas, laikam, bija Aigars Kalvītis, Hokeja federācijas prezidents, kurš teica, ka tās biļetes, cik viņas maksās, tik viņas maksās. Ja, no 100 līdz 150 eiro, es tā saprotu. Cik ļoti no vietēja organizatori iesaistās, teiksim, tā biļešu cenu politikas noteikšanā? Es saprotu, ka tur galvenā teikšana ir starptautiskajai Hokeja federācijai, ja? Gan. Mēs šodien kā reiz par šo tēmu bija divas dažādas tikšanās, kurās mēs iezīmē biļešu cenas, varbūt arī līdzi. Es teikšu tā, ka uz otrdienas spēlēm viņas būs šajā cenu kategorijā, ko minēja Kalvīša kungs. Savukārt jau ejot tālāk turnīram ceturtdaļu finālā, pusfinālā un fināla spēles, un tā skaitā arī bronzas spēles, tiks paaugstināts. Ja mēs runājam no biļešu pārdošanas viedokļa, tad katra spēle tiks tirgota atsevišķi. Tad skatītājs apmeklēs arēnu, pēc spēles izies ārā. Iegādājies uz nākamo spēli, tad attiecīgi šis te process, ienākšanas process būs ne jauni. Atklāj varbūt arī, cik papildus izmaksas ir, nu, kaut vai biļešu tirzniecība, apsērdze. Ko tas rāda organizatoriem kā papildus, teiksim, tā tēriņus? To es vēl nevaru pateikt, tādēļ, ka kopš vakardienas visas iesaistītās puses ir sākušas plānot gan teritorijas plānu, gan cilvēku resursus. Es tiešām šobrīd to nevaru pateikt, cik tas izmaksās, bet mūsu un IHF pamata mērķis ir atgriezt skatītājus tribīnēs un radīt šo hokeja atmosfēru. Sliktākajā gadījumā tikai uz Vācijas spēli, kur mēs ļoti ceram, ka Latvijas līdzjutēji būs. Un ceram, ka izdosies arī tās divas spēles turpmāk izlasēja un izlases nospēlēs arī ceturtdaļu finālā. Kaut gan jāsaka, ka tas ir pasaules čempionāts un, protams, spēļu kvalitāte katru dienu pieaugs un it īpaši, protams, ceturtdaļu fināls pusfinās. Tas būs augsta līmeņa hokejs un tiešām tie, kas ir ieinteresēti un interesējās par hokeju, būs iespēja to redzēt klātienā. Edgar, ko tu var teikt tiem skatītājiem, kas saka, ka no, tie, kas ir bijuši citos čempionātos, un tās biļešu cenas nav bijušas tik augstas tomēr? Man jāsaka, ka es tādos čempionātos pēdējos 4 gados neesmu bijis, kur cenas būtu daudz zemākas nekā iepriekš minētie ciparu skaitļi no līdzi. Kas vēl, Edgar, par izaicinājumiem, citiem izaicinājumiem, bez šīs biļešu jautājuma, bez visiem pārējiem? Kas ir vēl tie galveni izaicinājumi? Es pieļauju, ka jūs rēķinājaties ar ļoti daudziem izaicinājumiem čempionāta laikā, šādos apstākļos organizējot, bet tomēr vai ir kaut kādi pārsteigumi notikuši tādi, nu jau tagad var teikt vairāk kā nedēļa čempionāts rīt, noteikti ir kas tāds, kas ir varbūt negaidīts? Negaidīti nav. Es vairāk varbūt no tādā politiskā aspekta un šiem te visiem papildus izaicinājumiem, kas gala rezultātā pārvērtušies par praktiskiem jautājumiem arī mums kā organizatoriem, jo, piemēram, Baltkrievijas komanda spēlētāji šobrīd, teiksim tā, normālā veidā nevar atgriezties mājās, jo avio nedrīkst lidot uz Rīgu, savukārt no Rīgas sūtīt avio arī nedrīkst. Un tāda šodienas tāda aktualitāte, kad mēs sākam meklēt veidu un palīdzēt Baltkrievijas izlasē atgriezties mājās. Ar autobusu? Protams, šajā situācijā. Jā, tas ir viens no risinājumiem, bet, protams, atkal, pēc čempionāta un salīdzinoši grūtu posmu, dzīvojot viesnīcā un citādi. Protams, kad gribētos, lai tie sportisti atgrieztos mājās pienācīgi, nevis 7 vai 8 stundas vēl pavadot autobusu. Bet, protams, tā ir tāda praktiskā lieta, un mūsu gadījumā šie politiskie jautājumi tiešā veidā neskar, bet lēmumi skar parastos cilvēkus, spēlētājus, un jāmeklē kāds risinājums priekš viņu. Edgar, pēdējais jautājums par politiku. Cik ļoti Rīgas domas lēmumu ietekmēja, teiksim tā, jūs kā organizatoru darbu? Jāsaka, ka es neteiktu, ka ietekmēja. Radīja dažādas
Izaicinājums atkal, vai ne, jauns? Es teiktu, neveiklas situācijas, jo komandas ir, lai piedalītos pasaules hokeja čempionātā. Var arī tās komandas īpaši bandā ir cilvēki, kas domā varbūt vieniem vai otriem, bet beigās viņi šeit ir viena mēķi labā, lai spēlētu hokeju. Rezultātā šī te diskomforta sajūta un jebkurš solis var tikt traktēts kā provokācija arī mūsu virzienā. Protams, ka tas rada mazliet tādu, teiksim, saspīlētu gaisotni iespējams, ka no tā varēja izvairīties, bet, tiemžēl, vai par laimi, tas nav mūsu kā rīkotāju rokās un mums jāpielāgojas tiem apstākļiem, kādi bija. Edgar, pēdējais jautājums par sportisko pusi. Tu kā Rīgas Dinamo komandas ģenerāla menedžers. Pastāsti, vai kāds no pasaules hokeja čempionāta dalībniekiem ir piesaistījis arī Rīgas Dinamo klubā, teiksim, tā interesi vai kaut kādas potenciāls sarunas varētu būt, ka kāds no šiem spēlētājiem varētu parādīties arī Dinamo sastāvā? Mēs čempionāta laikā esam gan iespējamos prospektus, kā saka, norakstījuši, gan ir parādījušies jauni, ar kuriem tika nekavējoties arī uzsāktas pārunas, bet pagaidām tādu īpašu jaunumu, ko teikt no šī čempionāta Dinamo kontekstā nav. Nu ko, Edgar, paldies, noteikti vēlēsim tev, kas saka, veiksmi čempionāta turpinājumā, organizatoriskā viedokļa, kā jau tu pats teici, izaicinājumi šobrīd ir būtiski, un tas galvenais, protams, saistās ar skatītāju ielaišanu tribīnēs. Edgar, vēlreiz tev paldies, ka atradi laiku, un lai veicas, turpinājumā, lai veicas vispirmām kārtām Latvijas izlasē, bet lai veicas arī mums, kas nodarbojas ar tā turnīra organizēšanu, vai ne? Gaidīsim, bet jā, mēs tikmēr varunāsim noteikti arī Edgar pavisam īsi varbūt par nākamajām, par pārējām spēlēm šodien, kas ir notikušas ļoti smalki un sīki izanalizējām tātad Latvijas vai Norvēģijas spēli, bet tātad vēl trīs spēles, Šveica tātad 8-1 sagrauja Slovākiju. Šīs gan ir vakardienas spēles, ko mēs šobrīd redzam, tā ka tuliņ gan jau, ka redzēsim arī šodienas spēles. Nu, gādās mīsēkļi, vēls vakars, vai ne? Protams, tomēr zaudējums, bet tās sekas ir atstājuši arī, kā saka. Neru zāles un viss ir, kā saka, es jau pieminēju Sirmos matus. Nu, paskatīsimies, ja laikam, jā, Zviedrija, tad es izstāstīšu pavisam ātri. Zviedrija, Lielbritānija 4-1, Kazahstāna, Kanāda 2-4, Dānija, Baltkrievija 5-2, un Latvijas rezultāti mēs visi zinām, to atstājam iekaviņās. Pie kuras spēles šobrīd ejam nākamās, Edgar? Kazahstāna, Kanāda. Tāksim ar, teiksim, jā. Tā, nemieru cēlājam Kazahstānu, jo viņi, kā saka, taisa viļņus ne pa dienām, bet pa stundām, un šobrīd redzam to spēli, kuru es pat, teiksim, tā, drusku gaidīju vairāk nekā citkārt. Jo man bija interesanti saprast, cik tas Kazahstānas daudzgalvānais pūķis ir stiprs. Ja? Un redzējām, ka pat līdz pēdējiem brīdīm Kazahstāna deva cīņu, ja? Piedāvāja sevi, ja? Kanādai pārbaudīt, vai var kalt, ja? To dzelzi. Un kaut kādā brīdī noteikti Kanāda tomēr drusku meistrīgāk izrādies. Ja? Un mans tāds novērojums ir, ja mēs šovakar būtu spēlējuši pret Kanādu, mums nebūtu vieglāk. Edgar, vai labs brīdis bija spēlēt pret Kanādu? Perfekt. Perfekt. Labāk. Jā, paņēmām, mēs paņēmām visu, ko mēs gribējām, ko varējām, ko deva. Izmantojām pēc pilnas programmas. Un kaut kur savā ziņā var arī drusku piekrist, bet būt Kazahstānas interešu pusē, jo priekš viņiem, viņi ir iemācījušies uzvarēt tos, kas jāuzvar, un zaudēt tiem, kurus nevar vinnēt. Ne? Un viņi šobrīd pilda programmu... Maksimums? Prātīgais, ja? Bet maksimums, jā, to, ko viņi gribēja. Jā, viens no viņam negaida šos punktus, kur viņam īstenībā pat nav vajadzīgi. Ja? Viņam ir vajadzīgs punkti pret komandām, kurus viņi var paņemt, un par tiešiem, un tiešiem konkurenti. Jā, jūs ticamāk, Kanāda nebūs konkurents matemātiskajā vienādojumā ar Kazahstānu, bet tāpat laikā, Kanāda var ar 12 punktiem šo turnīru pabeigt. Ja? Jautājums, ko Somi izdarīs, ja? Bet šobrīd es saku, Kanāda drusku mostās. Ja? Protams, tās spēles ir viena pa otru neizteiksmīgākas, bet tāpat laikā divas uzvaras Kanādai jau arī ir.
Jā, tieši tā, bet skatāmies B apažrups turnīra tabulē, Edgar, un nu, tur tiešām jaunievedumi pietiek, ir nu, visu pirmām kārtām jāpriecājas par to, ka Latvija joprojām 4. vietā. Jā, nu redzam to, ka Latvija 4. vietā, bet kas man liek tādu nu, pozitīvu raudzīties šās tabulas kontekstā, ir tas, ka Vācija šobrīd ir spēles pret stiprām komandām. Ja? Vācija jāspēlē ir pret Latviju, ja? Vācija jāspēlē ir pret Ameriku, ja? Vācijai jāspēlē ir tās spēles, kuras viņi nu, pat īsti nevar vinēt. Edgar, man patika, ka tu šo spēcīgo sarakstu sāk tieši ar Latviju. Ļoti pareizi. Jā, nu gribi vai negribi, bet tā būs izšķirošā spēle. Tā mums jādomā. Spēle. Tā mums, mums izšķirošā spēle būs, jo ja mēs zaudējam Somiju, mums ir 8 punkti, bet uzvarot Vāciju, pamatlaikā mums ir 11 punkti. Ja? Un ja Vācija neuzvar Ameriku, ja, tad Vācija ir arī tie paši 9, un Latvija uzvarot Vāciju ir jau pa vienu vairāk. Ja? Es uz citiem neatceros, kur Vācija bija trešā spēle, es negribu samulēt, bet es labāk drusku noklusēju, bet Vācija ir uzvarējusi arī, nu, noscīt visus vājākos, viņa Kanāda ir uzvarējusi, ja, un uzvarējusi Norvēģiju un Itāliju, tā kā, nu, ja tur ir Kazahstāna vēl, ja, Vācija vai Somija, rītdien izstāstīšu. Jāņem vērā, Edgar, jā, ka vadošajām trim komandām spēlē rezervē, tātad tas arī būtiski, vai ne? Bet viņi savā starpā spēlē. Jā, bet, nu, vienalga, punkti dalīsies. Rītdien Somija ar Vāciju spēlē, man liekas. Tā ir tā pazudušais dēls, ja? Un tajā spēlē visticamāk mēs sapratīsim, vai Somija būs grupas favorīts, līderis un uzvarētājs, vai atkal, nu, viss Vācija izšķirsies pret Latviju. Jā, un Kazahstānā rīt tā sauktā punktu spēle pret Itāļiem. Jā, nu, Kazahstānai arī, ja viņi grib, kā saka, mānīties līdz galam, tad viņiem rītdien ir obligāti jāuzvar pamatlaikā. Jā, tieši tā, nu, to, uz to viņi droši vien arī tēmēm. Skatāmies arī A apažrupas spēļu rezultātus. Zviedri rezultātu 4-1 apspēlē Lielbritāniju. Nu, jā, Zviedru, kā saka, kronīši turpina tomēr kaut ko vēl radīt šajā čempionātā. Jā, nu, kā jau iepriekš minēju, tad šī ir tā viena no spēlēm, kurā, nu, pabaidīja, ja, drusku. Nu, nesākās Zviedrijā tā spēle tā, kā viņi bija plānojuši. Un ļoti tāds dīvains diskutables gols, bet viņš tika kā saka, akceptēts, jo to spēlētu, kurš ielidoja vārtos Zviedrs klupinā, ja, un līdz ar to viņš jau visvārtsīgi ienes tripu vārtos. Bet, nu, tā, nu, es domāju, ka Zviedrija šobrīd dzīvo tādās, nu, pēcbēru sērās, ja, pēc vakardienas sakāls pret Čehiju, jo viņiem paliek tīri tāda, nu, teorētiski iespēja iekļūt 4. finālu. Negribu samulot, varbūt pat vairs nav, bet, nu, ir ļoti grūti spēlēt šo spēli pēc tam, kad vakar tika, nu, izrauta dvēseli no krūtīm, jo, nu, vienai no komandām vakardien bija praktiski jāatvadās no teorētiskas iespējas turpināt cīņu par ceturtfinālu, un tam diemžēl bija Zviedrija, lai vai cik man viņi liktos simpātijas komanda gan pirms turnīra, gan turnīra laikā, bet nu, gadās arī tā. Zviedrija var teikt, ka teiksim, tā progresē no spēles uz spēli, vai te tomēr vairāk pretinās? Varētu pat teikt, ka Zviedrija drusku pat regresē uz spēli, jā, viņi kaut kādas mistiskās spēles vinēja, jā, un sagrauj Šveici 7-0, bet tepat laikā viņi nu, tur mokās paši ar sevi. Jā, un paši sevi mokās nedaudz vairāk nekā ar pretiniekiem. Bieži vien, jā, nu vēl viena spēle, tuliņi redzēsim arī tās momentus. Dāņi ar 5-2 apspēlē Baltkrievas, kuriem dzirdējām, jā, sadzīviskas problēmas. Es saprastu, kā tikt prom no čempionāta norises vietas Rīgā. Tā ka, nu jā, par to mums Edgars Bunds pirms brīža teica, ka šis te avio reizes satiksmi ir būtībā ierobežots šobrīd. Nu, var gadīties, ka Baltkrievam nāksies pa savu zemi atgriezties, vai ne? Nu, te jau gan sociālajos tīklos klīd, vai ne, dažādas bildītes ar teiksim, tā, ar dažādām ironijas devām lielāku vai mazāku, bet, nu, Baltkrievi turpina zaļēt. Jā, nu, Baltkrievi bija arī vadībā 2-0 pret Dānijas komandu, pat, ne, 2-1, jā, nu, bet, nu, Dānija 4. trešdaļā atrada veidu, kā gūt 4 vārtus, jā, un tas līdzinās drusku tajā vakardienas scenārijam, kā Čehija uzlauza Zviedrijas aizsardzību un neatskatoties pabeidz spēli. Ja? Tā kā tāds ir nu, liels šoks šobrīd Baltkrievijai uz ledus, ja? Jo nu, es saku, nu, tur ir spēles, kuras viņiem nevar piedot, ja, tos zaudējumus. Un visticamāk, šis arī bija tas izšķirošais mačs tieši attiecībā par 4. pēdējo vakanto vietu 4. finālā, jo pozīcijas nebija labas, bet nebija bezcerīgas. Jā, nu, interesanti, ka Edgars Bunds pieminēja Baltkrievu, kā saka, centienas nokļūt mājās vēl nebeidzoties apažrupu turnīram. Tā ka viņi jā, nu, bet tas jau neizbēgam. Tas jau neizbēgam. Arī tu brauks šovakar mājās, ja? Nu, jā, un kārtējo reizi man tev jāpalīdz būs, ja? Bet nu, visā visumā, protams, nu, tas tā, no organizātora viedokļa, protams, ir cilvēciski jāsaprot, nu, kad visi grib norganizēt labāko turnīru, visi grib norganizēt labākos apstākļus.
un tā saucās tā viesmīlība. Ja? Tu jau arī ciemiņi, kuri pie teviem nāk, arī Covid laikā, ja? Tu jau viņus viesmīlīgi uzaicini un tad arī izraidi no savām mājām. Ja? Laikā, tā kā, nu, patreiz ir tā. Bet jā, skatāmies arī apažrupas turnīra tabulu, un nu, tur arī situācija ir pieteikami intriģējoša un aizraujoša. Edgars jau iezīmēja, kur tad atrodas Zviedrija. Nu, tāpat redzam, augšgalā joprojām Krievija, kurai arī vēl spēle rezervē. Un Krievijas, starp citu, rīt ir mačs ar Šveici, kas jā, nu, arī būs tas ir tas mačs, ko es gribēju, lai tu man uzjautā, Edgar, nu vai rītdien gadījumā Krievija ar Šveici Edgar, nespēlē. Kā rīt vai Šveici ar Krieviju nespēlē? Jā, rītdien spēlē, un tas visticamāk būs arī izšķirošais mačs attiecībā par pirmo vietu grupā. Nu vai. Tā galējais izšķirošais mačs, jo to daudzo vārtu starpību starp Šveicis un Slovākijas spēli un UTT tur nu, nevajadzētu tā kā pa daudz rēķināt. Ja, tā kā, ja Krievija rītdien uzvar Šveici, viņiem vajadzētu godīgi paņemt to pirmo vietu grupā un neatskatīties. Un Krievija gaida labāko vārdsargu čempionātā. Jā, par rītdienas spēlēm, pārējām rītdienas spēlēm mēs arī grafiski varam parādīt, kas tad mūs rīt vēl sagaida. Un, sešas spēles, rītdien ir garais platais vakars. Jā, tieši tā nedēļas nogalda. Un mostamies rītdien jau ar Čehiju un Baltkrieviju, Lielbritāniju. Uh-huh. Jā, tie, kur ir hokeja mīļotāji un cienītāji. Tad skatāmies obligāto spēli Kazahstāna Itālija, jo tur arī mūsu intereses tiek aizstāvētas. Jā, kā būs Hartlīs teica, vajadzēs arī citu komandu palīdzību. Un tas, ko viņš minēja, tas ir Kazahstānai uzvarot arī abas vajadzīgās spēles. Viņam ir tikpat punkti, cik Latvija gadījumā jau uzvar. Bet? Ja? Bet? Tad vienlādes punkts skaidrs ziņā Kazahstānai priešrocība. Tā kā viņā vajag, lai Kazahstāna kaut kur paklūp. Ja? Mm-hmm. Norvēģija, ASV. Nu, ja ASV grib vinnēt, ASV arī jāvinē pamatlaikā, tur arī mēs varam meklēt palīdzību no draugu. Back to back vai ne? Jā, palīdzību no draugu un amerikāņi ļoti, kā saka, gatavi šai spēlēju Šveica, Krievija pa pirmo vietu grupā. Somija, Vācija par virzienu, kurā dodās Vācija un kurā dodās Somija. Somija var nosacīt paņemt pirmo vietu grupā un aizmirst par problēmām, cīnoties par pēdējo vakanto vietu. Un Vācija var, principā, gatavoties spēlē ar Latviju. Jā, tieši tā. Nu, Slovākai Dānija neskatāmies. Tieši tā, Edgar, es tev atgādināšu, ka TET Plus ir tā vieta, kur var skatīties ļoti ērti visas pasaules hokeja čempionāta spēles. Dažādi kanāli, redzam 360 hokejas, 360 TV. Un tas, ko es gribēju, lai tu nodemonstrē skatītājiem beigās, kā strādā 1-1-8 play, jo nu, šodien mēs skaidrs, ka cilvēkiem rādījām moments. Jā, bet es vēl neesmu gatavs. Tu vēl neesmu gatavs. Jā, es tikmēr atgādinu noteikti par Domin Shopping vai ne, konkursiņu, kur skatītājiem ir iespēja doties uz 360 TV Facebook lapu, ierakstīt, kas tad atrodas rozā kastē. Es neatgādināšu, kas tur ir, teiksim tā, neteikšu priekšā vairāk vai ne, jo jūs jau droši vien, kad dzirdējāt. Un Edgar, vai tu esi gatavs? Kā tu teiktu, vai tu mani dzirdi, ja? Vai tu mani dzirdi, ja? Jā, protams, es esmu gatavs, un kad es neesmu bijis gatavs, ja mēs ieejam šajā neatvairāmajā aplikācijā, ja, tad tu redzam kārdējo reizi tavu portretu, ja, bet redzam arī tos neviltotos latviešu pušu momentus, ja, tās prieka situācijas, un redzam, ka tas darbiņš ir izdīts pirms 40 minūtēm tikai. Ja? Pirms. Tā kā, pirms 14 minūtēm ir bijis pēdējais. Edgar, pirms stundas nostājies. Jā, bet tu paskaties, cik karstas tā maize. Visu cieņu. Reku 4 minūtes apakaļ no abras ir nācis tas klips ārā. Reku vēl pirms 4 minūtēm. Ja? Tieši tā. 4 minūtēm 3 stundā aizsatunies no avatara klēpja. Ja? Tā kā tas viss ir uz karstām oglēm. Tiem skatītiem, kuri uzskata, ka bija kļūdas, piedāvāju griezt klipus, sūtīt, iesūtīt WhatsAppā. Vai ne? Kuru tu tur regulēji. Regulāri reklamē. Tad rītdien, kā saka, celsim gaisā. Bet, Edgariņ, es tev gribu padižoties, kāpēc es esmu šodien... Nē, es domāju, ka jābeidz raidījums un paldies. Es domāju, ka šobrīd parādām būtiskāko šī raidījuma sadaļu, vai ne? Un tagad parādās grafika, kurā... Kas ir noticis? Nu, Celmiņš ir izvirzies vadībā, vai ne? Jā, par cik tu esi, kā saka, gados krietni vecāks. Izstāst, Edgar, kas man ļauj šādu rezultātu sasniegt? Tas senioru... Tā mana cieņa par tavu vecumu. Es tev, kā saka, tādu nu, pensijas avansus ieskaitīšu. Paldies tev, milīgi. Jo tomēr tev tie gadi vairs arī, kā es atgādināšu Edgars skatītājiem, tomēr, vai ne? Tad Edgaram vakar es ļāvu, vai ne? Es devu iespēju, jūtot, ka viņš ir vājāks, vai ne? Es viņam ļāvu izvēlēties pirmajam, tad Latvija vai Norvēģija, viņš, protams, patriots būdams, lika roku uz sirds un teica Latviju, vai ne? Nu, man jau nekas cits nepalika, palika Norvēģija. Nu, lūk, arī rezultāts 4-3. Un es gribētu teikt, ka mans tas smaids, ja, bildē, viņš kļūst arvien platāks. Aizvien aizdomīgāks. Es, Edgar, mēs rīt tātad darām par spēli, kas ir Vācija Somija. Un man ir atkal jāļauj tev pirmajam, jo es jūtu, ka tu esi tik, nu, kā lai saka, nekompetents, ja, ka
ka nu, es gribu tev tomēr ļaut labot šo lietu. Es teikšu tā, es būšu ļoti drastisks savos lēmumos, jā. Varbūt nu, drusku arī, kā saka, nekaunīgs. Un es nosaušu, ka spēle beigsies neizšķirt, bet es tev prasu pretim divus punktus. Ja es uzvaru šo lēmumu, tu man sniedz divus punktus tabulā. Nē, nekādā gadījumā. Bet tu vari ņemt jebkuru citu iznākumu. Nekādā gadījumā. Kāpēc divi punkti? Nu, tāpēc, ka uzvarēt neizšķirt, tas ir matemātiski sarežģītāk, varbūt ir nekā divu komandu individuālās uzvaras. Nekādā gadījumā. Nu, tad es atsakos no šīm derībām. Tad es izvēlos pirmais? Tad tu izvēlies pirmais. Es lieku uz Somiju. Somija vai no pamatlaikā, vai bullīšos, vai papildlaikā. Nu, attiecīgi, tev dar, būtībā tev paliek tikai Vācijas tīrā uzvara. Ja? Nē, nu, tad es ņemu jebkuru galēju uzvaru no Vācijas. Nē, ja tev jau nepaliek vairāk. Ja tu ņem galēju uzvaru Somijā, tad es ņem galēju uzvaru Vāčiem. Es domāju, ka sāk izties pēc tā, ka mēs šodien raidījumu nebeigsim, ja šādi turpināt. Nē, mēs jau varam katrs paņemt savu, ja tu vari paņemt savu punktu, es varu paņemt savu punktu. Daram tā, ja? Labi, jā. Sarunā. Vācapā daudz, kas ir bijis. Tā kā bet mēs... es nepaspēju izvēlēties vēl savējo. Par Jānu Kalniņu cilvēki uztraukušies, kur viņš ir pazudis, kas notiek ar Jānu Kalniņu. Nu, mana prognoze, Edgars, tur varēs oponēt vai piekrist, es domāju, ka Jānu Kalniņu mēs vārtos diez vai redzēsim šajā čempionātā, bet ar Jānu viss ir kārtībā. Viņš vēro čempionāta spēles no malas, protams, ka viņam gribētos būt laukumā. Edgar, tā ir? Jā, nu, acīm redzot, treneri izdarījuši savu izvēli. Šī bija pēdējā iespēja, manuprāt, kaut ko mēģināt manipulēt ar sastāvu. Un jāreiz treneri šajā spēlē, kā es tev vakar teicu, ka šodienas spēle ir svarīgākā spēle turnīrā, izvēlējās to saucamo pārbaudīto vērtību, tad es neticu, ka šobrīd turnīra gaitā, nu, kad jau pats, kā saka, galvenais treneris pateica, ka katra nākamā spēle ir obligāti jāuzvar, sāks dot iespēju tiem, kas vēl nav spēlējuši. Ja? Un tas jautājums arī attiecās pret Gunaru Skvarcovu, ja? Pret Gintu Meiju, ja? Kurš mazāk spēlējis. Un par, tā kā, tas, spēlētāja lomas būtībā. Tas, es domāju, ir viss skaidrs, kas spēlēs. Jā, vienīgās korekcijas var ieviest tikai un vienīgi no traumas savainojuma un kaut kāda personīgie dzīves līkloči. Tā ir. Vai mums vēl ir kāds jautājums? Mums ir vēl jautājumi WhatsAppā tātad. Un biļete no 2019. Gada čempionāta un tās cena, Edgar, cik ir? 32 eiro. Nu jā, nu, kā mēs zinām, tad arēnā Rīgam tad biļešu cenas visām biļetēm būs absolūti vienādas, neatkarīgi no tā, kur jūs sēdēsiet, kur būs jūs šī personalizētā tā sauktā vieta, biļešu cenas būs absolūti vienādas. Tas ir tas, kas biļeti atsūta? Nu, te cilvēks mēģina biļeti laikam jau meklēt. Jā, nu, sašuts, protams, pēc spēles par Norvēģiju, es domāju, ka šādu fanu šodien nebija retums, jāsaka, ka mēs arī gan papildu laikā, gan pēcspēles metienos ķērām galvas, vai ne, un, kā saka, ķērām pie sirds. Nu, diemžēl šīs vakars nebija tas labākais Latvijas hokejam, bet turpinam skatīties WhatsAppā, mums ir vēl jautrība lielāka. Nu, bērni, protams. Šī jau no kaut kādām pasakām. Nu, vai no Mickey Mouse, no Disneylanda. Viņi tie patiesi, atkal, mēs jau atkārtojamies, kur vakar pēc vakara, nu šādi bija vairākums, protams, tāpēc viņi dominē. Un lūk, jā, Sauriec, Kolka, Mazir, bet tas gals ir arī atsūtījis mums, kā saka, saruna Ronaldu Ķēniņu, tā ka arī šādi var vērot hokeju, Edgar. Nu, jā, šobrīd avatars man stāsta. Jā, tātad no šīs dienas spēles Latvija-Norvēģija trīs labākie momenti ir tas, ar ko mēs atvadamies. Un tiekamies jau rīt, pulksten 23:00, tepat. Plus hokeja studijā. Visu labu šim vakaram!